Re, viss ēters ir te! Bet jauna vakcinācijas veida pilotprojekts uzsākts Līvāna novadā speciālisti. Speciāli pielāgots busiņš devās pa autoveikala maršrutu, dodot iespēju saņemt vakcīnu pret COVID-19 tuvāk dzīvesvietai. Iedzīvotāja interese bija liela. Slimību profilakses un kontroles centra mobilais zobārstniecības autobuss, kas pielāgots vakcinācijas procesam, devās uz diviem Līvānu novada ciematiem, lai vietējie iedzīvotāji varētu saņemt poti pret COVID-19 tuvāk savai dzīvesvietai. Vakcinācija notika vietās, kur tradicionāli pietur autoveikals. Pirmā pieturvieta bija Jaunsilavas. Kādēļ jums šķiet ērtāk šāds variants? Tuvāk. Tuvu mājām, nav tālu jābrauc nekur. Nu, ir ārsti, kuri vakcinē un kuri nevakcinē. Piemēram, man ģimenes ārsts, es pie viņas nevaru nevakcinē. Pie cita tad jāsakās kaut kur. Ļoti labi. Rudens darbi padarīti, laika pietiek var atbraukt. Ļoti labi pateicamies par to. Tādu iespēju tepat uz vietas vakcinēties. Vakcinācija notika ar Pfizer un Janssen vakcīnām, un iedzīvotāji poti varēja saņemt bez iepriekšējas pieteikšanās. Pašu vakcinācijas procesu šaurās platības dēļ mediķi gan aizliedza filmēt. Tā kā busiņā nepieciešams gan ledusskapis vakcīnu uzglabāšanai, gan apgaismojums, tika darbināts elektrības ģenerators. Vienā brīdī iekārta pārstāja strādāt. Pēc neilga laika automašīnas šoferim izdevās ģeneratoru salabot, tādēļ vakcinācijas process netika ietekmēts. Turklāt šādiem gadījumiem transportlīdzeklī ir arī rezerves ģenerators. Potēties gribētāju Jaunsilavās bija tik daudz, ka nākamajā pieturvietā Rožupē busiņš ieradās nepilnu stundu vēlāk, nekā bija paredzēts iepriekš. Tie, kas bija ieradušies laicīgi, dabūja gaidīt. Jā, ilgi tomēr. Kavējās, ja? Jā, daudz gribētāja laikam ir potēties. Kādēļ jums ir izdevīgāks šāds autobusa variants? Nu, tepatās pie mājām, un ka nevajag nekur izbraukti. Organizatori uzsver, ka pirmā pieredze tiks ņemta vērā, lai nākamajos braucienos uzlabotu procesu. Mēs paskatīsimies, varbūt kaut kas ir jāpamaina, kas labi strādā, kas varbūt maināms. Nu tāds, viņš ir mums tāds pilots projekts savā ziņā. Līvānu novadā iedzīvotāju atsaucība bija liela. Abās pieturvietās tika izlietotas kopumā 88 vakcīnu devas. Process tika organizēts sadarbībā ar Slimību profilakses un kontroles centru, autoveikala pakalpojumu sniedzēju, kā arī vietējo pašvaldību. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidzdaugavas televīzija.